Neparasti iemītnieki radoši patvērumu dzīvnieku patversmē meža vairogi Ķekavas novadā. Tur pēdējo nedēļu laikā nācies uzņemt nevien suņus un kaķus, bet arī klaiņojošu aitu un pat pelēko vilku, kurš vairākus mēnešus dzīvojas kādā mājā. Viņa izcelsme drīzumā noskaidrot palīdzēs veiktās analīzes. Uz meža vairogiem devās Vita Anstrate. Baltā aitiņa tagad ir apzīmēta ar koši zaļiem numuriem ausīs un drošībā. Tomēr no cilvēkiem tā vēl baidās. Kādu gabalu nostāk no suņiem un kaķiem arī aita dzīvo dzīvnieku patversmē. Šī te aitiņa ar jēriņu jau ir ilglaicīgi klaiņojuši Jelgavas novadā. Kas noticis ar jēriņu, kas manīts kopā ar aitu, patversmes darbiniekiem nav zināms. Retums ir pelēkais vilks vai iespējams vilka suņa jauktenis, kuru patversmei uzņemt lūgusi dabas aizsardzības pārvalde. Vilku turējuši cilvēki, kas teikuši, ka plēsējs pie viņiem pieklīdis un viņi domājuši, ka tas ir suns. Cilvēkiem tiešām šķiet, ka lāci lūsu vilku var pilnīgi mierīgi turēt mājās. Visā pasaulē tā dara, nedara. Tā kā abi dzīvnieki netiks nodot adopcijai un cilvēkiem uz mājām, patversmi uzrunājis iedzīvotājus vēl līdz šīs dienas vakaram iesūtīt savas idejas ar vārdiem, kā varētu nosaukt gan vilku, gan aitu. Tā kā arī vilks vēl ir uztraucies un zināmā stresā, pagaidām viņam tuvumā patversmes apmeklētājs nelaiž. Drīz vilkam veiks vajadzīgās analīzes un piešķirs arī vārdu. Viņš sāk nomierināties, sākumā viņš ļoti uztraucies, bija sāk nomierināties, sāk pierast pie vilkam raksturīgas ēdienkartes. Jo tad, kad viņš ienāca, viņš pat priekš vilku bija bišķi pat ievu, jā, tā tad gaļu mācās ēst, kārtīga vilka maltīte. Bišķiņa uzvedība nevilcīga un izmērs bišķi mazāks. Vilks ir bara dzīvnieks un dzīve vienatnē viņam nav piemērota. Patversmes darbinieki gatavojas būvēt šim dzīvniekam piemērotu voljeru un saka, nāksies būt radošiem. Dzīvnieku patversmē meža vairogi mīt daudzi suņi un kaķi, kā arī lūšu pāris, kas Latvijā ticis ievests nelegāli, un vēl divas lāču māsas. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.